Es šobrīd būvēju transformējušu labklājības teoriju, kura ietver to, ka jebkuru cilvēku vai kopu vai sabiedrību var virzīt labklājības virzienā. Es labprāt censtos izdarīt visu, lai šādu pašu modeli palīdzētu ieviest Latvijā. Es esmu redzējis, es viņā esmu dzīvojis un es redzu, kā tas strādā. Es ticu, ka to var izdarīt. Un bieži, kas Latvijai pietrūkst, ir tas, ka cilvēki gaida atļauju. Kvantu tehnoloģijam ir tā kā mākonītis, tā mistikas aura, ja? Un kā globāla kustība, tas tiešām ir joma, kas piedzīvo ārkārtīgi strauju attīstību. Mēs esam atraduši vairākas specifiskas nišas, kur mūsu ieguldījums ir ļoti novērtēts, un mēs varam kopīgajos projektos strādāt gan ar citām teorētiķu grupām, gan ar citām laboratorijām. Protams, ir labi jāsaprot, ka tur, kur mēs esam stipri spēlētāji, tā ir uz mērķi orientētā fundamentālā pētniecība. Šī augsta līmeņa zinātnes klātesamība Latvijā dod iespēju mūsu jauniem cilvēkiem apgūt tieši šīs modernās zināšanas un iespējas, lai viņi var pieslēgties jaunajiem lielajiem uzņēmumiem un būvēt lietas, par kurām mēs varam tikai sapņot. These ellipses here is another galaxy. A galaxy. Es jūtos, ka es varbūt varētu būt tā kā vai ne tāds tilts, vai ne, starp Latvijas zinātniekiem un kompāniju, ko mēs varam sastrādāties. Tie ir pētījumi, kas notiek visur pasaulē, viņi notiek arī Latvijā. Kā, lai mēs ieviešam šīs labās prakses lietas, lai lietas uzlabotos. Tātad lietas ir zināmas, tā īstenībā nav super zinātne, bet kā mēs nonākam, ka katrs ārsts zin šīs zināšanas un tad nodod tālāk savu zināšanas, protams, pacientam un pacientam paliek labāk. Ļoti daudz cilvēki, tā kā es, kas aizbrauc studēt savus doktora darbus kaut kur ārzemēs, mēs ļoti bieži neiedomājamies atbraukt šajieni un izstāstīt, kas ir tas, ko mēs daram un uzzināt, ko dara citi cilvēki mums apkārt. Un galu galā šī saziņa ir tieši tas, kā veidojas sadarbība mūsdienās, ka zinātne ir ārkārtīgi starpdisciplināra un starptautiska. Teiksim, šodien es iespējams būšu nodibinājusi sadarbību, cerams, kas varētu rezultēties vairākās publikācijās tuvākajā nākotnē, cerams. Tā slimība tiešām izmainīja gan suņa, gan īpašnieka dzīvi. Meklējot atbildes uz jautājumu, kas ir pamatā šai barības vada dilatācijai un balss zudumam. Mēs pētījām visus ķermeņa orgānus un audus. Uzliesmojums ir beidzies Latvijā. Mēs esam ļoti priecīgi, ka suņi vairs nav, neslimo. Bet ir jauns uzliesmojums Austrālijā. Un principā Austrāļiem ir ļoti līdzīgas problēmas un viņi interesē viss, ko mēs esam datu ziņā savākoši. Un mēs, protams, gribam ar viņiem sadarboties un tā ir tā vieta, kur es redzu mums kā ieguldījumu, kā zinātniekiem. Humanitārās zinātnes Latvijā ļoti dzīvas ir un vitālas, kas šeit ir studentiem interesi mācīties, zinātniekiem interesi pētīt. Tik dzīva literatūras, filozofijas, folkloras, pētniecība, kā šeit ir, tāda grūti ir atrast Amerikā. Šeit nāk iedvesmoties.